Gatavojoties Olimpisko spēļu atklāšanai, Parīzes centrs jau vairākas dienas norobežots, un tajā iekļūt var tikai ar īpašiem kvadrātu kodiem, pie kuriem tiek tikai tur dzīvojošie un strādājošie. Arī vairākas metro stacijas slēgtas, un Parīzes centrā pārvietoties nav viegli, tāpēc daudz vietējie devušies prom. Šogad, manuprāt, pilnīgi visi ir izbraukuši, jo biroji ir ciet, uzņēmumi ir ciet, ofisi ir ciet, un nevienam negribās bakstīties un stumdīties olimpiādes laikā. Daudzi parīzieši cerēja, ka savus dzīvokļus izīrēs olimpiādes viesiem un nopelnīs, bet tas nav izdevies. Olimpiāda nesusi zaudējums biznesā gan viesnīcām, gan restorāniem. Tie šobrīd ir tukšāki nekā agrāk. Tagad mums ir neparasti mierīgi, mums ir gada sliktākais periods. Šobrīd esam vairāk vai mazāk kā Covid-pandēmijas laikā. Cerētais, ka olimpiāde nesīs uzrāvienu turismu industrijai, nav piepildījies. Šeit Trocadero ir vieta, kur turisti parasti nāk, lai iegūtu vislabāko fotogrāfiju ar sevi un Eifeļa torni fonā. Bet ne šoreiz. Tagad šī skaistā fotogrāfēšanās vieta ir norobežota. Arī Olimpisko spēļu apmeklētāji, kas ieradušies no visas pasaules uz olimpiādu mazliet agrāk, lai apskatītu Parīzes zināmākās vietas, ir mazliet vīlušies. Mēs te gribējām redzēt Eifeļa torni, Triumfa arku, bet viss ir slēgts, tas ir jocīgi. Gribējām redzēt mazliet Parīzi, bet nekā. Ir noskaņa, ka te notiks olimpiāda? Nē, ne tā kā gaidīju, godīgi sakot. Domāju, ka būs vairāk cilvēku, satiksmes, bet varbūt viss vēl notiks. Mēs bijām Londonā uz 2012. Gada olimpiādi. Mums nebija biļešu, bet pat klātbūtne deva to labo noskaņu. Kādas tagad ir sajūtas? Nav slikti, bet cerams, ka uzņems vēl tempu. Ceremonija notiks gar Sēnas upi, un tas drošiemniekiem ir sarežģīti, tāpēc arī nav tā svētku noskaņojuma pilsētā, jo visur ir drošības ierobežojumi. Ja tas notiktu vienā stadionā, tad būtu vieglāk kontrolēt drošību, tāpēc arī nav to vaibu pirms olimpiskajām spēlēm. Galvenie noskaņas radītāji ir policisti. Te Parīzes ielās izvietoti ap 30 tūkstošiem policistu, un rīt, atklāšanas ceremonijas dienā, te būs vēl vairāk – 45 tūkstoši policisti un vēl 10 tūkstoši militāru personu.